Re, viss ēters ir te! Ar asiem saukļiem pret Krievijas prezidentu Putinu, ar košiem baloniem un ziediem zilā un zeltenā krāsā, šodien Rīgā risinās pasākums Ukrainas atbalstam. Cilvēku tūkstoši aicina izbeigt karu un pārtraukt asins izliešanu, bet Latvijā dzīvojošo ukraiņu teiktais protesta pasākuma dalībniekus aizkustināja līdz pat asarām. Stāstāja Kīnce. Pirms 10 dienām Krievijas pirmais šāviens pret Ukrainu iezvanīja Putina režīma beigu sākumu. Ukraina varonīgi pretojās. Putins var nogalināt, bet viņš nevar iekarot ukraiņu sirdis. Mēs esam rosinājuši Ukrainai steidzamības kārtā piešķirt kandidātu valsts statusu Eiropas Savienībā. Latvija ir pievienojusies Ukrainas iesniegumā pret Krieviju starptautiskajā tiesā Hāgā. Man Ukraina ir arbūze un melonis, kas kūst mutē. Man Ukraina ir arī cūgaļas speķis ar upmaizi un ķiplokiem. Par biedējošo ikdienu ir kļuvis visi lādiņi, šāviņi, cilvēki, kuri tiek nogalināti, bērni, kuri zina, kā izklausās tanka šāvieni, bērni, kuri zina, kā izklausās grada šāvieni. Kā manas krustmātas meita, mana māsīca, spēlēja tādu savu veidu spēli ar savu trīsgadīgo puiku, sakot, tad, kad dārdu pērkons, tev ir jāskrien slēpties. Tik, cik dziļas ir manas sāpes, tik arī dziļa ir mana pateicība katram no jums. Es to esmu teikusi iepriekš, un es to teikšu vēlreiz. Jūs neesat piliens okeānā. Jūs esat okeāns, un nu jau jūs esat tsunami, kurā nogrims Putins un viņa režīms. Slavu Ukraiņu!